Dāmas un kungi, šodien vēsturisks brīdis. Ļoti nozīmīgs vēsturisks brīdis biķernieku trasē. Es domāju, visnozīmīgākais šajā gadsimtā un kopš trases atklāšanas, es domāju, arī nākamais svarīgākais. Tiks ieklāts segums no Elkoņa līkuma līdz startam. Un tas tiks veikts ar diezgan sarežģītu tehnoloģiju. Iesim un pastīsimies, kā tas notiks. Šobrīd ir pienācis tas galvenais kulminācijas brīdis, kad visi neredzamie darbi, jeb tie darbi, kas ir zem zemes, ir pabeigti. Un šobrīd tiek likti tā redzamā daļa, ko mēs redzēsim turpmākos 10, 20, varbūt 30 gadus. Tad tika asfaltēta biķernieku trases, pareizi sakot, biķernieku trases posms, 750 metru garumā, tātad no šīs vietas līdz izēja no Elkoņa. Ja jūs domājat par būvdarbu veicējiem, es domāju, ka viņiem ir divas lietas, kas viņus motivē. Pirmais, tātad šī unikālā asfalta ieklāšanas tehnika, jeb tehnoloģija, kad četri ieklājai vienlaicīgi iet, lai nerastos garantšūs, un lai asfalta būtu monolīts, un lai nerastos arī eksploatācijas laikā nekādi bojājumi vai kaut kāda asfalta drupšana. Un es domāju, ka otra lieta ir tāda, kad, nu, šiem cilvēkiem būs, es domāju, tāds paties prieks apzināties un lepoties ar to, kad viņi ir asfaltējuši šo trases daļu. Arī iepriekšējie, kas ir 80. Gadu sākumā šo darbu veikuši, arī ir to darījuši, teiksim, pilnīgi atbildības sajūtu no sirds, par ko liecina esošais asfalta klājums kāds ir trasē. Šodien ir tāds mazliet sarežģītāks, tāpēc, ka šoreiz klājam ar četriem ieklājiem vienlaicīgi, kas ir mūsu uzņēmuma vēl nebijis notikums, tā kā tika pieaicināts arī Limbažas ceļa ieklājēji. Klājam kopā ar četriem ieklājējiem, astoņiem veltņiem. Cerams, ka kopējais rezultāts biķernieku trasē būs labvēlīgs un ieklāsim super labu virskārtu trases atvēlētajā posmā. Ko dara čalis, kas ir tādu apaļu vērķi, tur kaut ko čamda to asfaltu? Tas ir mūsu jaunās iekārtas, kas pārbauda sablīvējumu asfalta betonam. Viņš praktiski ir tāda iekārta, kas uzreiz parāda, vai ir sablīvēts pietiekam vai nav sablīvēts. Tad viņš katrā vietā tā ieslīdz galā, ne? Jā, katrā vietā ieslīdz galā, jo tā viņš atvieglo veltņiem darbu, jo veltņi tad zina jau, kad ir pārbrauciens skaits vajadzīgais un kad nevajag tur vairāk braukt. Ja mēs runājam par sacensībām, tad noteikti, ka tas būs augusts. Ja mēs runājam par tādiem iepazīšanās braucieniem, trases testēšanu, jo trasē ir nelielas izmaiņas arī, kas saistīts ar drošību, ar kerbiem, tad šāda, teiksim, sportistu iepazīstināšana notiks ar trasi jau, es domāju, ka jūlī vidū. Vienmēr esmu teicis, ka tradīcijas tā ir laba lieta. Un biķerniekos tradīcijas kārtīgi ieklāt asfaltu ir jau no pirmās dienas. Tātad cilvēks 60 gados ar maksimālu entuziasmu un maksimālu kvalitāti to sāk, un es domāju, ka tagadējiem būs gods to turpināt.